un brīnišķīgi. Es ceru, ka jums tā arī ir. Noteikti, kas šeit ir, tad noteikti jums tā ir. Ir tā, tā apsēstos, jūs tā paskatītos, kad es šovakar, piemēram, mēs esam šeit patiešām skaisti un brīnišķīgi, jo mēs jau esam tāds, kas nosaka, kāda tā vide. Puiši atkal ir tie, kas taisa skapīšus, pieskrūvē plauktiņu. A dāmas atkal izdomā, ko uz tā plauktiņa uzlikt un ko tajā skapītī ielikt. Paldies jums, mīļie, lai jums skaists un jauks vakars. Un es ceru, ka Danči turpināsies un tālāk Danči turpināsies. Četri jums vairāki muzikanti, patiešām brīnišķīgi cilvēki. Tālis. Nākošais muzikants būs Tālis.